Atgriežamies sporta studijā un mums ciemos pasaules titulētākā skeletonista tēvs un skeletona treneris Dainis Dukurs. Labvakar. Labvakar. Nu tā, teiksim, tā sezona vēl nav galā, bet pasaules kausa sezona Raibā, kam jau mēs pirms reklāmas pauzes to nosaucām, kādas ir tās emocijas pēc, vai tās joprojām ir Raibas un vairāk ar pluszīmu un vai ar minuszīmu? Ar pluszīmu, jo trīs sportisti kvalificējušies olimpiskajām spēlēm. Septiņi posmi bija kvalifikācijas posmi, astotais bija pasaules kausa kopvērtējumam, kurš arī noderēs reitingam startu numuru izvēlē. Un tāda ļoti kompakta, saspiesta, sarežģīta sezona bija, jo bija treniņa nometne Korejā, tad trīs posmi Amerikā, tad burtiski kaut kāds 5 dienas mājās, pirmā tūra, 1. Janvārī uz nākamajiem trim posmiem. Tā smagi bija. Vasara bija ar Tomas Ceļgala operāciju, ar Leldes sarautajām krustiniskajām saitēm. Arī Martinam Ceļgals iesāpās, tā kā nebija viegli. Un esam priecīgi, ka tas ir pabeigts un varam skatīties uz olimpiādi. Bet ja salīdzinu tās sezonas, ka varbūt bija tik daudz to piedestālu, varbūt ar šīm visiem raibumiem, kas varbūt nebija tik raibi, bet vairāk tumšās krāsās nebija tā, ka paskrēt. Nemanot, vēl ātrāk nekā parasti tas notiek? Nē, nebija tā. Kaut kā baigi smagi bija. Mēs daudz ko mēģinājām un dažādās tajos posmos ņemām līdz dažādas skeletons. Un vajadzīgi ir brīži, kad var pārgrupēties. Mums sanāca tā, mēs atlidojām no Amerikas. Vakarā 7:00 atveda mūsu konteiners ar skeletoniem. No rīta 7:00 viņus aizved pa vienu nakti. Mēs kaut ko tur mazliet pastrādājām ar sliecēm. Tas bija bišķiņ pa maz, jā, un viņi jau atkal bija Eiropā. Tā kā, nē, nepatīk. Ir vajadzīgs arī bišķiņ galvu sakārtot un pabūt mājās. Ģimenē šis bija ļoti smags periods. Kas ir varbūt galvenais? Kas ir mainījies šogad, jo... Ja tu pirms trim gadiem būtu teicis, ka esi apmierināts ar šādiem rezultātiem, tad tiktos dīvaini. Objektīvi, kas skeletona spēku samēros ir varbūt visvairāk ietekmējis šo spēku maiņu? Es domāju, bija laiks, kad mēs bijām tāda galvas tiesa pārāk braukšanā, ja, kad mēs tehniski braucām un mums varbūt šī priekšrocība bija tieši uz braukšanu. Šobrīd gan visi trīs vācieši, gan krievs, Trigubovs, gan amerikāņi, kanādieši ir ļoti auguši braukšanā. Tāpat austriets Guggenbergers. Un tur jau redzēt, ka ir tie, kas ik pa brīdim pietuvojās piedestālam un arī uzkāpus piedestālam, protams, arī korejiets. Ja. Tā kā, manuprāt, braukšanas meistarība bija ļoti augusa. Aktuāls jautājums pēdējā posmā, kas bija, tā bija negaidītā diskvalifikācija par posmu Sankt Moricā, un tas arī bija tādā mistiskā brīdī. Varbūt sāksim un skatīsimies video, lai jūs redzat, kā tas notika, kad Martins gatavojās otrajiem braucienam, vai ne? Tad tajā brīdī mums televīzijas ekrānos parāda, ka viņš ir piespiesta diskvalifikācija. Un par ko? Par to, ka iepriekšējā posmā viņš finišā vienkārši pa tālu aizbrauc un šīs te gumijas. Ja? Un šeit mēs redzam arī, ka kopvērtējumu uzreiz parāda arī. Nav tik augsts, kā vajadzēja. Nē, nevarētu teikt, ka tā... Kas šeit tā, bija? Gumija, tur bija tāds porulons ir salikts finišā. Nu jā, un tas porulons bija dienas gaitā sagriezis tādā strēmelēs. Viņš, tas nav raksturīgi Martinam, viņš uzbrauc uz tās gumijas. Un kaut kādu metru, 6-8. Un tad, kad gājām ar skeletonu materiālu kontroli, nu Martins skeletons vērts vaļā. 8 reizes pasaules kausa posma, 8 reizes atvērts Tomas 7 reizes. Un tad, kad sāk mērīt šo slidu parametrus, tas slids bija melnas, jo tā gumija bija ļoti cieta un ar tādu profilētu, ar tādām pumpiņām. Un tās pumpiņas bija visas nogrieztas un tās materiāls bija palicis uz slidām, viņiem nebija ko notīrīt. Tad mēs ar mūsu mašīnu braucām apkārt San Moricai. Ivo atveda mūsu acetonu, iedevām viņu tīrī. Un tad izrādījās, ka 2,9 punkti, 2,9 vienības ir vienai slidē cietība augstāk. Bet mēs
tajā brīdī uztvērām to it kā normāli, jo mēs iepriekš jā, bijām izgājuši to kontroli, kad uzlīme un likās, ka visam jābūt kārtībā. Tas tajā pašā posmā dažas dienas iepriekš? Jā, tā notiek. Slidu pārbauda vai nu dienu iepriekš vai divas dienas iepriekš pēc noteikta grafika, ko žūrija sastāda. Bet tas, ja redz, ka tās slietas ir melnas, tas nu kā automāts liekas, ka viņas neslīdēs. Tas, nu, kā nē, viņas jau vairs mums neuztrauc. Ja tas būtu bijis pēc pirmā brauciena, tad mums būtu jāprasa, lai dod iespēju viņas sakārtot. Jā. Jo, nu, tas bija galīgi neraksturīgi, un mēs pat no sākuma neievērām, viņš nofinišēja, es noliku skeletonu vienkārši, lai gaidītu šo tehnisko materiālu kontrolas apmeklējumu. Stāsts ir par slīdes materiāla cietību, problēmu, kas jau pagājušā sezonā mums jā, bija. Jā, nu, viņa parādījās, bija diskoklēts, jā, parādījās un tad mēs palūdzām slīdes sagatavot bobslī komandas mehāniķim, kurš ir šveiciets. Viņš to nedarīja mūsu klātbūtnē, bet... Bet tagad nebija tas stāsts? Nebija tas stāsts, jā. Un viņš pārliecina, viņš sagatavoja mūsu slidu un izrādījās, ka arī bija tur dažas vienības. Nu, bet tas interesantākais bija, ka tās slidas mums atgrieza. Un, teiksim, tās slidas bija jāizņem no tālākās aprits, bet viņas tika atgrieztas un mēs uzdevām jautājumu, kāpēc Tomas uzdev tam cilvēkam, kas atgriež šīs slīdes, bet kāpēc tad, ja viņi saņem diskvalifikāciju, tad tās slīdes ir viss ārā no aprits. Paraustīja plecs, atdev un tās slīdām mēs braucam. Ja? Un tad arī izrādās, ka tie materiāli, kas ir slīdu sagatavs, kas ir pirkts kaut kur 11. 12. Gadā, ir ievērojami cietāks nekā tās, ko tirgo tagad, ko tirgoja. Un pašas jaunākās tagad, kas ir tikko, atkal ir ar lielāku cietību. Bet viens īsts jautājums, kāpēc tad uzreiz pēc Sankt Maurits tas netika piešķirs tā diskvalifikācija? Viņi teica, ka viņiems viņus pārbaudīt vēlreiz. Mēs tā visam viegli to uztveram. Vienojamies, kad uzrakstīsim apelācijas, uzrakstīt tādu uzmetumu. Un likās, ka nu, viss ir kārtībā. Un sacensību dienas rītā tur viens no viņš varētu, viņš nav gluži žūrijā, bet viņš tāds kā koordinators. Šveiciets viņš pienāk, viņš saka, jums ir diskvalifikācija. Nu, es uztveru tā, nu, diskvalifikācija labi, nu, ir viņa šobrīd no būs. Tas bija pārteikums, šveiciets pienākuma pasaka? Nu, mēs bijām 50 uz 50, ja, nu, vajadzētu tā kā būt visam kārtībā, bet, nu, nu un man bija tāds sajūta, ka būs kārtībā, ja, jo viens slīd vispār bija ideāli, un mēs paši mērījām, un visi tie mērījumi, un arī tie priekšmērojumi bija pa kādām 20 vienībām zemāki. Nu, tā mierīgi uztver, bet Martins un Tomas sildās tur. Mēs izrunājam, es tā pie sevis domāju, nu, teikt, neteikt. Nu, vienkārši mači priekšā jānobrauc arī tas pēdējais posms. Tā pagāja tālāk, Martins pienāk, viņš saka, ir problēmas. Es saku, jā, ir diskvalifikācija. Viņš jau redzēja acīs. No jā, viņš teica, viņš saka, es redzēju pēc tavas sejas, kad... Es saku, nu labi, nu, aktieru mākslu neesmu mācījies, saku, viss. Vai citām komandām ir tāds problēmas? Ja, tas ir jautājums, vai tikai vai dukur tikai nemākt uz līdz ar to? Mēs arī pārunājām ar citiem, arī ir bijis, kad jau priekšpārbaudē, ja, kad neizlaiž. Ja, bet mēs to priekšpārbaudē esam izgājuši un arī runājot ar citām komandām tieši šie mērījumi, bija baigi augstie. Nu, mums bija, Martinam bija pār 2,9 vienības, ja? Viņas ir nav. Un pēc tā, ka mēs paši iegādājāmies šo aparātu, mēs arī mērot, viņš lēkā, un šodien bija saruna ar Tehniskās universitātes profesoru Rudzīšu kungu, un viņiem ir tāda pati mērierīca. Arī viņiem viņa lēkā, un tur ir jāizstrādā metodika un arī katram mērītājam ir savs rokraksts. Un mēs tagad Kenigsē paprasījām, lai cilvēks, kurš mērī šo priekšmērījumus, nomēra vēlreiz. Un tas mērījums viņa rokās nobruka pa 40 vienībām. Vai ir skaidrs, kā rīkoties Pjončhanā, lai kaut kas tāds nedod jā, Dievs neatkārtot jā, tur? Viņi bija mazliet paši pārsteigti, kad mēs paprasījām, lai atkārto, mēs bijām nofilmējuši, Miha bija nofilmējis, kā viņa mēra. Mēs viņiem parādījām, mums bija piefiksēti visi tie cipari priekš, ko viņi paši nedara priekš
Un viņi mums pat nesaka to, bet viņš bija tur visu to nofilmējis un parādīja šiem materiālu kontrolieriem, kāds notika iepriekš. Palūdzām uzlikt to viņa ierīci, uz kuras viņa mērī neatļāvām turēt rokā, jo bija arī tā, kad iestiprina zināmā leņķi, un tad tur kaut kā roku viņa aptver. Un tad, kad uzlikām, tad nobruka pa tiem 40 punktiem visu kārtību. Jā, kaut kādā vai brillēs jāliek kameru, lai vienmēr varētu visu pierādīt. Nē, bet nu, arī viņi saprata. Viņi saprata, ka, un arī viņi noteikti zināja, ka ir kaut kāda problēma. Jā, visā šajā stāstā nav viņš gluži. Nu, līdz galam pārdomāts, jo uzlīmē, tad, kad viņi veic priekšpārbaudu, tad ir uzlīme, un to uzlīmu nu, nesabojāt nevar noņemt. Ja? Viņi ir virsu, un viņi to arī paši redz, ka tā ir viņa līmētā, un tāpēc es sapratu, ka viņi arī noteikti izdarīs kādas secinājumus un strādās pie tā, lai pa šīm pārdesmit dienām sagatavot šo palīgu ierīci. Sun Binjuns, kur viņš ir, ko viņš dar, ko viņš ēd? Jā, cik viņš guļ? Nu, tas ir jūs galvās, vai? Jā, nē, tas nav galvās. Viņš ir ļoti labs, viņš ir gan kā starta ieskrēnā, gan viņš ir labs arī braukšanā. Un arī tehnika viņam ir laba. Viņam viss ir okei. Okay. Viņa aizved mājās, viņam pateica, ka viņam... Es runāju ar viņu treneriem, kas ir brits un kanādiets. Viņi teica, ka viņam ir jāpadzīvo savā vidē, jāied normāli pārtika. Normāli pārtika. Viņi uzturēja. Nē, bet nu, viņam ļoti liela atbildība. Viņam viņš ir numur viens savā delegācijā, kur liek lielas cerības. Nu, mums ir salicies tā, ka ir kārtējs labais konkurents, mainieks. Bet mēs neesam metuši plinti krūmos. Mēs strādājam, lai būtu labāk par viņu. Bet tas, ka viņš nestartēs pēdējā posmā, un pilnīgi iespējams Martīns vienkārši viņam pietikt ar 13. Vietu, lai viņš kļūtu... Kārtējo reizi, devīto reizi par Zini, nebija dīvaini? Nē. Debija, jo tas mērķis, tas nākamā tā sacensība ir noteikti vienreiz 4 gados, un viņi ir tik nopietni, tik svarīgi, kad tiek kaut kas upurēts. Ja viņš upurēja pasaules čempionātu, kas bija te pašā Kēnigzēt rastā, jā, nav nekāda brīnums, ka pasaules kalas tomēr pasaules čempionātu. Viņa fokusā ir olimpiskās spēles un pilnīgi... Bet viņš varētu būt arī pēc Pjončanas braucējs, vai tas būs kārtējs projekts ar tādu, kā Montgomerijs? Grūti pateikt. Nē, tad taču cits stāsts, tomēr Montgomerijs nedominēja, tomēr tas bija viena tādā pēcība. Grūti pateikt, jo treneriem runāja, viņiem kontrakts beidzās momentā pēc, nu jā, jo tur pēc ir tās... ceturtā brauciena, un viņi paspiež rokas, un nu, nezinu, kas notiek. Jā, nu, tā ir tā lieta, ka ir tās ceļojošās komandas, kas tagad bija pie krieviem, tagad pie koriešiem, tad nākamie pie ķīniešiem, un tā, un tas, tiešām tas koriets var palikt viens ar savu karogu. Lelde, man ļoti interesē, jā, ko nozīmē startēt? Mēs daudz zinām par šo ceļgalu traumu. Un vienkārši izdomāt, ka nē, tagad nav laika operācijai. Ko varbūt skatītājiem pastāstīt? Kam viņi ir gājis cauri visu šīs sezonas gaitā? Nu, tā saites sarošana bija absolūti nesaprotama, un viņai tur nevajadzēja notikt. Vienkārši kāpjot pa barjerām, ne skrienot, ne lecot, vienkārši kāpjot, reizēm kājai viņa pārtrūka. Un bet tur paldies mediķiem, gan arī fizioterapeitam mūsējiem Medvīnam, kas ar viņu. Sāp joprojām visu laiku, kaut gan ne tā noliec kāju? Nē, nu, acīm redzot, tā locīta jau tie pārējie muskuļi un viss pārējais sāk kompensēt to lietu, kas ir vājāk. Tas vājākais posms tiek piesargāts, un ja taisītu operāciju, es domāju, ka viņi nekvalificētos, visvarīgi kvalificēties. Bet nu, tur vislielākais paldies viņai par viņas mērķtiecību, par viņas attieksmi. Ja? Arī sākums bija tāds smags, tur nesalikās, bet viņa pati nopelnīja savu vietu. Viņa izcīnīja šo vietu, izplēs, un tajā brīdī, kad viņa izbrauca 4. Rezultātu Altenbergā, nu, tad jau sāk smaidīt, un mēs sapratām, ka viņa jāatstāja uz diviem interkontinentāli kausiem, ja gadījumā kaut kas notiek, lai ir punkti. Vai nav tā, ka Lelde kaut kādā laika nogrieznī, nu, 3, 4, 5 posmu nogrieznī šobrīd ir uzrādījis faktiski savus karjeras labākos rezultātus, nu, stabilitātes ziņā arī? Nu, tā ir pavisam īsi. Viņai ir bijuši tādi labi rezultāti, līdzīgi labi rezultāti. Jā, bet šī beigu posms bija labs, un noteikti, ja viņa būtu vairāk sev
motivējusi pēdējā posmā, viņa būtu arī sešniekā, bet es otrajā braucienā viņa liku start, viņa bija olimpiādē. Viņa bija olimpiādē, un viņa man saka, uzsit kulaciņu, man Mareks parakstās sit, es jau nezinu, kā viņa sit to kulaciņu. Mēs tur vēl papļāpājām, kamēr gaidījām savu izgājienu uz startu, un viņa bija savā citā orbītā. Laika vairs nav daudz, ne, es prasu, jautāšu tā par Siguldu, vai tur viss ir kārtīgi uzfrešināts un kaut kas vēl piekrāsots, jo saistībā ar Zviedrijas olimpiskajām spēlēm brauks delegācija komiteja, kas skatīsies, ja vai šeit varētu. Mēs sniegu nebalinājam, zāli nekrāsojam, laps nešuvām pie kokiem atpakaļ. Jā, rīt būs, pirmais mītiņš ir 12. Jaunajā Siguldas sporta centrā. Tad būs tās pirmās sarunas, tās būs tādas tieši, kad mēs viens otram skatīsimies acīs un katrs teiks, ko domā. Bet šajā brīdī es gribu teikt, ka es personīgi uztveru kā pagodinājumu gan Latvijai, gan Siguldai, gan mūsu sportam, kad mēs esam izvēlēti pa partneriem. Varbūt kāds cits nākošos 50 gadus mums neizvēlēsies, ja? Un nevajadzētu laist garām, ir tāda iespēja. Tāpēc ir kaut kas darīts, tā lai. Nē, nevajag. Šī nav padomju armija, kur kad brauc ģenerāls ir jāizdara. Šeit ir, es domāju, ka tās tradīcijas un vispārējais ir gana labs. Varbūt viņi pārsteigs tas pārbrauciens no Garkalnas līdz Sēnītei pa to briesmīgu asfaltu, ja? Tur vajag ACDC uzskaļāt. Jā, un tur vajag mašīna ar ļoti labu amortizatoriem un tādu lietu. Bet mēs parādīsim, kādu mēs esam, un runāsim par lietām, kas ir mūsu stiprās puses, svājās puses. Gan es vismaz par trasi šo to zinu, jā, un noteikti tā būs tāda interesanta saruna. Bet šobrīd, es teikties, priekšā, kā viņi veido, skriet vilcienam pa priekšu, nav tāda doma. Ko brāļi darīs 26. Gadā? Ir tāds man vīzija, tētim ir vīzija. Startautiskās federācijas prezidents. Nē, tur tāda, A26, tas jau tālu, bet šobrīd es domāju par to, kad izskanējuši doma beigas, turpinās, neturpinās. Es domāju, pirmkārt, tas būs rezultāts, kas pateiks. Un otrs ir, tad, kad būs šis skrējiens beidzies, noteikti ir tāda rītīgi padziļināt veselības pārbaudi jāuztais gan locītām un visām pārējām lietām, lai zinātu, ka, ja kāds, tas varētu būt runa par Martinu, izlēms, teiksim, 4 gadi turpināt, tad jābūt ir organismam pilnīgi gatavam to darīt. Tomasam bija smaga operācija vasarā, bet, grūti jau tā ar vienu vēzienu nocirst, ja? Un es domāju, arī rezultāts pateiks. Ko darīt tālāk. Tā kā būtībā, lai arī jau mēs skatāmies, jau Starptautiskā bobsleja federācija bija nointervējusi Martinu būtībā kā jau kā aizgājēji, tad principā punkts vēl nav likts. Nē, viņš nav likts, nevajadzētu šobrīd likt. Tas punkts jāpieliek, jo sezona nav beigusies, viņi var paspēt pielikt. Jā, un ja tā notiks, tad tas notiks pēc olimpiskajām spēlēm. Lai izdodas veiksmīgi tikšanās rīt un turpmākās dienas ar Zviedriem, lai tas galvenais jau, protams, 4 gadus lielākās sacensības. Paldies. Tikties ar Daini. Turieties, tiksimies ar lielu, ar lielu plecu smaidu un tā, lai var pateikt, šis murgs ir beidzies. Jā, tā būs noteikti, ja viņš labi beigsies. Nav viegls periods, protams, šī sezona ir pavisam īpaši bijusi skeletonistiem, arī bobslejistiem, bet